Mani sauc Kristīne, esmu Puriņu mājas saimniece. Nodarbojos ar piena lopkopību, ir putni, kādiem 300, truši ap 50. Gribu būt vēl filmu zvaigzni, ko? Lielāko dienas daļu aizņēma šobrīd bērni, tad es sāku dzīvot savu dzīvi ar dzīvniekiem, kuriem visiem ir tomēr jāiznes ēst, un tu nevari pateikt pagaidi. Nu, tad jau ir pusdienas laiks un vakars, un sākās viss sakal no sākuma. Vienā galā esi beidzis, ka jāsāk jau ir pa lielam no otra gala.